Re, viss ēters ir te! Partiju finansēšanas likuma pārkāpumi, azartspēļu lobēšana ar šaubīgām metodēm, mēģinājumi ietekmēt konkursu uz pašvaldības izpilddirektoru vietu. Rīgas domas deputāts Māris Mičarevskis turpina atklāt arvien jaunus partijas Latvijas attīstībai iespējamos pārkāpumus. Kā šādas koruptīvas darbības no Rīgas domē pārstāvētas partijas puses ietekmēs pašvaldības darbu un uzticamību? Par to šodien ārkārtas sēdē sprieda domes drošības, kārtības un korupcijas novēršanas jautājumu komitejas deputāti. Un no domas ziņo Ģirds Zvirbulis. Pirmie nesmukumi uz Rīgas domas jaunās koalīcijas fasādes parādījušies jau aptuveni mēnesi pēc tās izveidošanas. Domas deputāts Māris Mičarevskis cēlis trauksmi par iespējamām nelikumībām savā nu jau bijušajā partijā Latvijas attīstībai. Reaģējot uz šīm ziņām, šodien domē uz ārkārtas sēdi sanākusi pašvaldības drošības, kārtības un korupcijas novēršanas komiteja. Es kā komitejas vadītāji nedrīkstēju nereaģēt uz šādiem publiskiem paziņojumiem, vēl vairāk no savas komitejas deputāta. Sēdes laikā deputāts Mičarevskis informēja kolēģis, ka nu jau demisionējušā ministra Jura Pūces blēdīšanās ar pašvaldības izsniegtajām autocaurlaidēm nav bijis ne vienīgais, ne lielākais pārkāpums. Mūsu partijā tā bija ierasta prakse, ka no kaut kādiem sponsoriem tiek saņemt skaidra nauda, kas vēlāk tiek tā kā iedota partijas biedriem, lai to noziedotu. Un arī es esmu to darījis vairākas reizes, un man ir pamats domāt, ka praktiski visi ziedojumi vismaz partijā Latvijas attīstībai, kas ir nu lielie ziedojumi, ir bijuši šādi. Par partijā notiekošo Mičarevskis informējas arī Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroju, kas sācis veikt padziļinātu apstākļu izpēti. Startniecība vai līdzekļu, kas nav pašas personas īpašumā, ziedošana politiskām partijām ir aizliegta. Un proti šie te likums paredz, ka šie te līdzīgi partijām, konstatējot tāds, ir jāatgriež valsts budžeta līdzekļos jāieskait, tāpat tās arī par šādām darbībām personām, kas iesaistītas, ir paredzēta gan administratīvā atbildība, gan arī krimināla atbildība, ja šis te pārkāpums ir noticis par lieliem apmēriem. Deputāts arī atgādināja par Latvijas attīstībai īpašajām attiecībām ar azartspēju komersantiem. Es kaut kad komentēju tās azartspēles Twitterī un man tā kā lūdzu, lai es to vairāk nedarot, jo par šo jautājumu mums tā kā nevajadzētu izteikties. Vēlāk, protams, tika aicināts balsot, tieši atbalstot šīs azartspēles. Bet pēdējais piliens, kas viņam līdzis izšķirties pamest partiju, esot bijušas aizkulišu cīņas par Rīgas domas izpilddirektora amatu. Tieši tāds pēdējais varbūt piliens bija nu, tas, ka es jau jutu, ka nu, kaut kādi šie konkursi uz izpilddirektora vietu vai arī izpilddirektora pēji turēšanās pie tā amata, nu, tie bija tādi man trauksmes signāli, kas lika domāt, ka nu, ja es ilgāk klusēšu, tad iespējams vēlāk mums būs grūtāk pret to visu nostāties. Kā ziņots, vakar Ieva Zalpētere atstāja Rīgas pilsētas izpilddirektora pienākumu izpildītājs amatu, un viņas vietā šos pienākumus veiks līdšanējā Rīgas domas apmeklētāja pieņemšanas centra vadītāja Elīna Trautmane. Pēc trauksmes cēlāja uzklausīšanas komiteja nolēma aicināt Rīgas domas deputātus un atbildīgo institūciju pārstāvjus nesaudzīgi vērsties pret politiskās korupcijas gadījumiem un ziņot par tiem kompetentajām iestādēm. Pagaidām visi partneri gatavi strādāt vienā koalīcijā ar Latvijas attīstībai, vismaz līdz knāba lēmumam. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.